Nu pat Jūrmalā ieradies itāļu treneris Marko Solustri. Ar šo speciālistu Samoilovs Šmēdiņš uzsāk sadarbību 2020. Gada janvārī, pēc tam, kad šķīrās pāri ceļa ar Genādiju Samoilovu. Itāļu vadībā strādāts pusotru gadu. Sniegums bijis stabils, bet nepietiekams, lai kvalificētos olimpiskajām spēlēm olimpiskā ranga ietvaros. Lai izveidotu labu komandu, vajadzīgi vismaz divi gadi. Protams, viņi ir pieredzējuši. No vienas puses tas ir ļoti labi, bet no otras sarežģīti. Kad tu vēlies ieviest jaunas lietas komandā, kas kopā spēlējuši tik ilgi, tas nav viegli. Redzu, ka viņi cenšas un dara visu iespējamo. Esmu pozitīvs un domāju, ka varam veikt pēdējo soli, lai sasniegtu augstāko līmeni. Mēs bijām ļoti tuvu. Uzvarējām vairākas labas komandas. Uzveicām Norvēģus, Molu, Serumu, Brazīļus, Itālus, Nikolī Lupo, Nīderlandes pāri, Vāciešus. Esam uzvarējuši virkni labu komandu. Tagad, lai izcīnītu medaļu, vienā turnīrā jāuzvar 3-4 spēcīgas komandas. Tas nav viegli, bet domāju, ka tuvojamies tam. Es teiktu, viņš saka divi gadi, es teiktu... Pilna sezona vajadzīga, jo kad tas sagatavošanas posms, gan arī, kad no klasiskās volejbola pariet, pludmales volejbols vienmēr saka, ka ar vienu ziemu un pēc tam sezonu nepietiek, jo par pirmo ziemu tu kaut ko sāc trenēties, pirmo vasaru tu saproti vispār, kas ir pludmales volejbols, un tad nākamo vasaru tad tu var visu pieslīpēt nākamo ziemu. Bet nu, es teiktu tā, ka pilna sezona, un tad jau sāk tas viss nākt. Mums sanāca, ka mēs apvienojamies, ka mums jauns treneris parādīs, bet tad pagājušā sezona praktiski nenotika, jo bija visi lockdown, un viņš bija iestrēdzis Itālijā, tā ka mums bija treneris, bet mums nebija iespējas kopā ar viņu trenēties. Mums bija otrs treneris asistents Rihards Fīsters, kas ar mums pārsvarā pagājušajā gadā strādāja. Un tad ar Marko mēs sākam strādāt reāli no decembra vidu. Tad man vēl bija pneimonija, kad es divas nedēļas vēl tas vēlāk sākās, tad man bija Covid janvāra sākuma. Un tā viss tas lietas, un tomēr tas Covid baigi ietekmē to visu. Un pa lielam var teikt, nu tiešām uz tā pirmo ziemu tagad aizvedījām nopietni treniņos. Un tad pirmā mums tāda nopietna sezona. Arī var redzēt tie rezultāti. Nu tādi, kādi viņi ir, ja salazinu, tad iepriekšējiem gadiem mums ir 6 turnīrs, 6 top 10, 2, 3 5, 3 9. Ja tas būtu 19. Gadā, kad pirms Covid, kad bija 5 zvaigžņu turnīri, tad pavisam savādāk reitingu punkti. Tad tagad Covid laikā visi turnīri ir finansiālas problēmas, redz ar to nav neviens 5 zvaigžņu turnīrs, visi ir 4 zvaigžņu turnīri. Līdz 4 zvaigžņu turnīros ir pa 30% reitingu punkti, un līdz ar to šogad vajadzēja ņemt medaļas. Lai pat savu reitingu tiktu uz olimpiskajām spēlēm, bet nu, mēs spēlējam it kā labi, bet nu, medaļas nesanāca izcīnīt. Domāju, ka esam stabilizējuši līmeni. 6 turnīros šogad izcīnījām 3 9. Un 3 5. Vietas. Tikai Katāras duets ir bijis tādā pašā līmenī. Vienmēr esam bijuši labāko desmitniekā. Tas, kas mums pietrūkst, ir viens spilgts sasniegums – medaļa. Ja mēs būtu izcīnījuši kādu medaļu, mēs jau būtu olimpiādē. Tagad mums par to jācīnās kontinentālajā kausā. Protams, sākumā bija grūti, pavisam jaunas metodes kaut kāds arī tā valoda. Arī bija pirmo reizi, mums ir ārzemnieku treneris, kamēr tur sapratām kaut kādas nianses un arī treniņos. Bet tagad viss ir ļoti labi. Viss ir ļoti labi, viņš tāds tiešām fanātīts, līdzīgi kā mans tēvs bija, un līdz ar to man tas ļoti patīk, ka tā ļoti, ļoti liela pašatdeva, un trenē, gan pieeja sacensībām visu, un tā nu, tiešām ļoti labs augsta līmeņa profesionāls, un arī tiešām tāds fanātīts, kas gatavs no rīta līdz vakaram, spēlēt, pats spēlēt, trenēt un runāt pa pludmales volejbolu un būt pludmales volejbolu, un tieši tāds, kas ir vajadzīgs. Trīs reizes mums bija iespēja iekļūt pusfinālā. Vienu reizi bijām tam ļoti tuvu. Kad pret Austriju bijām vadībā trešajā setā ar 11-7.
Domāju, ka mums pietrūkst mazliet apņēmības, mazliet vairāk koncentrēšanās stratēģijai izšķirošajos mirkļos. Mums jāatceras, ko vēlamies izdarīt konkrētos apstākļos. Tā ir mūsu spēles struktūra. Mēs ļoti daudz strādājam pie savas sistēmas. Puišiem nepieciešams vēl nedaudz laika, lai šajā sistēmā justos dabiski. Ceru, ka nākamnedēļ tas realizēsies Nīderlandē. Ir jāuzprast tomēr par pēdējo maču, nu, kas galā bija tas izšķirošais, izrādījās ar itāļiem. Nu, it kā viņiem neko nevajadzēja, no malas tā vismaz likās, bet viņi cīnījās līdz galam. Un ļoti līdzīga spēle. Kā to spēli atceries un kas tur izšķīra tavu? Nē, viņi pateica, ka viņam šī ir principiāla cīņa. Ka viņi tur cīnījās, visi tur arī spēlētāji apkārt, nu, pasaules kausa posmā, tur visāga. Vispār mēs nekad nebijām redzējuši šogad, ka itāļi būtu tā cīnījušies, it kā viņam jātiek uz olimpiādu, ka viņi tur pa katru bumbu līdz pēdējām punktām. Jo, kā viņi pateica pēc tam Marko, ka viņam bija principiāla cīņa pēc tam, kad viņi divreiz mums zaudēja, ka tur Itālijā viss teica, ka sāk viņus tur norakstīt, nu, kā parasti viss divāni eksperti. Sāk, nu, viss ir, Nikolai laiks ir beidzies, viss jau veci un nevar noņemties, un tā. Līdz ar to viņiem vajadzēja tur principiāli viss arī Itālijas sabiedrībai visu pierādīt un arī pašiem sev, un līdz ar to viņi cīnījās par katru bumbu līdz pašām beigām. Un tā cīņa bija līdzīga, un es domāju, ka nu, tas svarīgākais punkts bija, ka mēs bišķiņ pārlaidām iniciatīvu, ka mēs pirmajā setā bijām 14-10 vadībā. Pēc tam jau viņi pievilka un tāds punkts punktā, tad abas divas galotas bišķiņ tur varbūt veiksmes vairāk viņiem bija. Un, nu jā, nu, tad, protams, nu, tā emocionāla spriedze nevar sauzināt, ja viņam bija pilnīgi brīvi, to, tā spēle viņam neko neišķiet. 9.-5. vieta viņam baigas starpības nav, viņam atlasies jau pirms diviem gadiem. Tad mums tā spriedze bija, nu, vienkārši fenomenāla, un, protams, gan no, nu, no visiem, tur, no komandas, no radinieku, no pašiem, no sev. Un, tur, un par to jau tā, ka visu laiku vienmēr runāts un runā un runā, un tur jau nevar vienkārši nedomāt par to, līdz ar to 24 stundas. Pa to domā, neesam roboti un cilvēki, un līdz ar to, tur, protams, arī tur aizmīk grūtāk, tu mēģini visu laiku tās domas dzīt prom no sevis, un tā ir, kā tur uz vienu spēli uzlikt viss trīs gadu darbs. Latvija ir iekļuvusi starp 16 valstīm, kuras piedalīsies Eiropas kontinentālā kausa finālā Nīderlandē. Kopā ar Samoilovšu Mēdiņu Latviju pārstāvēs jaunie Bedrīts Rinkevičs. Tas tāpēc, ka Pļaviņš Točs, kur jau kvalificējušies Tokijai, nedrīkst spēlēt šajā turnīrā. Formāts ir vienkārši, jāuzvar visas spēles, katrā duelī jāizcīna divas uzvaras. Kontinentālais kauss būs ļoti smags, jo vairākām valstīm ir divi ļoti labi pāri. Ļoti cienu jaunos Andri un Artūru, bet viņi ir vien 20-21 gadus veci, tāpēc viņiem ir grūti sacensties pasaules līmenī. Tā mums ir lielākā problēma, jo Nīderlande, Šveice, Austrija, Vācija piedalīsies ar divām ļoti konkurentspējīgām komandām. Tas nozīmē, ka Jānim ar Aleksandru katru reizi jāuzvar sava spēle un visticamāk arī zelta mači. Varam cerēt, ka Andris ar Artūru atnesīs kādu uzvaru, bet reāli skatoties, diez vai tas notiks. Uzvarēt 8 mačus pēc kārtas pret spēcīgām komandām ir ļoti sarežģīti. Bet es esmu šeit, jo mēs šim turnīram gribam sagatavoties pēc iespējas labāk. Tā tomēr ir pēdējā iespēja iekļūt olimpiskajās spēlēs. Nu, es domāju, jauniem reāli nevienu komandu viņi nevar apspēlēt. Pagaidām viņi nav gatavi, lai apspēlēt kādu komandu, jo tomēr tur ir visas komandas, kas ir no 17. Un uz augšu. Ja būsim reāli, jo Eiropa tagad dominē pludmales volejbolā. Un visi, kas netika caur top 15 reitingu, visas komandas būs tur, un vēl ar divām komandām. Un tad tur vāciešiem, austriešiem, šveiciešiem, nīderlandiešiem ir divas komandas top 30 iekšā, un līdz ar to mums būs jāapspēlē abas divas. Un formāts ir tāds, ka 16 valsts, uzreiz viena minus sistēma, un līdz ar to tikai viena turnīra uzvarētājs, viena valsts tiek uz olimpiskām spēlēm. Līdz ar to mums komanda, nu, ka valstī izlasē jāvīnē 8 spēles. Reāli, ja jaunie nevienu nevīnēs, tad, nu, tad mums ir jāanda 8 spēles jāuzvar. Un tad līdz ar to un 8 spēles, bet, nu, visas komandas, tur ir visas komandas, izņemot austriešu, kuriem mēs šogad zaudējām, visas pārējās komandas mēs šogad esam apspēlējuši. Līdz ar to viss ir mūsu rokās, vienkārši kā mēs tiksimies spriedzi un cik mums pietiks spēka.
Ja mums tik daudz spēles būs, nu, tad redzēsim. Bet nu, mēs esam gājuši tam cauri un uzvarēt 8 spēles, lai uzvarētu turnīru, parasti 4 zvaigžu turnīru vai 5 zvaigžu, tad jāuzvar 7 spēles. Nu, līdz ar to te bišķiņ pa vienu vairāk. Solustrī vadībā Samolovs Šmēdiņš turpinās trenēties Jūrmalā, bet 21. jūnijā dosies uz Nīderlandi. Kontinentālā kausa fināls norisināsies no 23. Līdz 26. jūnijam.